Nu, Viktorija, kā tu esi? Nu, šodien ir sliktāk nekā vakar un trešdien, bet es turēšos, es centīšos labāk nospēlēt nākamās divas, drīzāk pēdējās divas, un jā, es turēšu labāk ar rezultātiem. Viss ir uz cerībām, jā? Viss ir uz cerībām, jā. And I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. Tā viņa būs teiši 5 punkti no kurienes, jo no es skatos un tāds, nu īvē, bet es nevarēju to pieņemt, jo es to vispār nevarēju to pieņemt. Un tā, svadrubo medaļas iegūvēja Marija Ļvīkina un Artēmijas Kuģakovs. Un šī gada čempioni Viktorija Ermolovića un Pētris Cimbiņš. Atbalvošana pēc piecām minūtēm. Dūrisim slēstējā Latvijas mestras atveiks čempioni. Zelta medaļa un čempionas kaus Viktorija Ermolovića. Apsveic ar uzvaru. Lās paldies. Pēdējā spēle bija tiešām, nu vai būs vēl trešā spēle vai nē, bet beigās tomēr izcīnīja tu savu godalgo to vietu. Teikšu godīgi. Savas sajūtas lūdzu, jā. Jā, es teikšu godīgi. Pēdējā spēle bija tā, ka arī otrā spēle bija tāda pilnīgi cīņa. Jebkura kļūda varēja man līdz zaudēt viņai, bet es cīnījos, un tad es arī iegūmu pirmu vietu. Ļoti tu rezultāti, tikai divi punkti atšķirās otrajā spēlē, bet es esmu ļoti, ļoti priecīga par sevi, to, kad es pilnīgi izturēju šo spēli un nepadevos. Un kā vispār turnīra gaita? Turnīra gaita man ļoti patika. Manuprāt, viss bija ļoti organizēts. Jā, varbūt tā mēs ievilkāmies laika lenziņā, bet man par to nav pretenzija, tāpēc es domāju, ka viss tiks organizēts ļoti labi. Kaut kas vēl ko vēlēs piebilst? Es vēlos piebilst to, ka nekad nevajag padoties, tāpēc, ka es biju ļoti tuvu padošanai, bet tad man bija tāds, ne, es vēlos izcīnīt pirmo vietu, mums arī izcīnīt. Vēl arī tu skaities junioros, vai ne? Jā. Cik gados tu sāki spēlēt? Es sāku spēlēt 8 gados, tas nozīmē 10 gadus atpakaļ sāku spēlēt, un man tagad ir 18. 8 gados jau kā profesionāli uz treniņiem? Es tieši jā, nācu uz treniņiem, trenējos,
šobrīd mazliet mazāk trenējos, jo man ļoti daudz skolā jādara, bet brauc daudz sacensībā. Jā, tev Vācijā būs jāpiedalās sacensībās nākotnē arī, vai ne? Oktobrī. Jā, es par to pilnīgi nepadomāju, es visam aizmiršu par to, un tad man Pēteris atgādināja, man bija tāds, jā, man taču ir jāpiedalās, man ir jāspēlē citā valstī, Vācijā, Berlīnē, man liekas, tas ir ļoti forši. Nu labi, veiksim tev tur. Paldies! Paldies!